Šīs ir pieci. Šodien pie mums ciemos studijā Davis Andersons. Sveicinās, Davi! Martas Līnas šitie te joki sākās. Viņa arī šodien. Pasaka vēlreiz, čau. Čau visiem. Viss kārtībā. Tagad tu man esi un klau pastāsti. Kāpēc tieši longboards tavā dzīvē ir paņēmis tagad tādu lielu daļu no tava brīvā laika? Es domāju, gan kāpēc ne? Es ziemā pārvietojos uz snowboardu, dažkārt arī pa ūdeni ar kādu dēlīti, un tad izdomāju, ka vasarā varētu arī palandzēt bišķiņ. No, tev tie dēļi sporti ir ļoti tūs sirdī. Nu, patīk gan jā, bet pats ar riteni pārsvarā pārvietojos. Man tā, ka vispār tu esi tāds diezgan zaļi domājošs cilvēks, varētu tā teikt. Nu, Rīgā jau neko citu arī nevajag, manuprāt. Slēpes tev patīk? Slēpēm vēl jāpamācās. Ūdens slēpēm? Nav mēģināts. Labāk arī nemēģini. Dēļi paliek dēļi, daudz drošāk man tā vismaz šķiet. Re, kā, klau, pastāsti man par downhill racingu. Tu mums to ķiveri arī es paņēmis līdzi skatītāji, tie, kas redzēs YouTube'ā, kāda tev tā plāsoņas ķiveri ir. Arī tiešām izsās pēc plāsoņas. Ja uz sāniem uzraksts Predator, tā tiešām ļoti agresīva. Kā ir? Viņi palīdz tev tajā downhill racingā? Tā kā jūsties drošāk? Vai tas tikai, lai labi izskatās? Nu, izskatās jau, protams, ļoti labi, bet palīdz arī, tev pašam sajūta ir labāk, kad tu brauc lielā ātrumā, kad tā ķivera tomēr ir galvā. Pilnā, nevis tā podiņa parastā. Nu, podiņa parastā tā tāda joku ķivera bez mazoj, vai ne? Nē, nu, citiem ar to arī pietiek. Nu, kas no kuram tā, kāds daudzums galviņā, ne? Tas ties. Klau, pastāsts par atšķirību starp šiem te dēļiem. Downhill dēļiem un ielas parastajiem dēļiem. Downhilliem nieris parastajiem dēļiem. Nu, downhill dēļi ir mazliet savādāki tādējādi, ka viņi ir draudz cietāki ar lielākiem riteņiem un precīzāk to sistēmu, ar ko var griezties. Šie te lielākie riteņi nozīmē tieši to, ka tu vari vieglāk manevrēt? Nē, viņi sasniedz lielāku ātrumu, tāpēc ka tas griezes moments ir lielāks. Un es nezinu, No. Ko tu nezini? Nu, ar viņiem ir vieglāk, jo viņi stingrāk turās ceļa. No, fizika parastā tā tad lielāka vieta saskara ar to vietu pret virsmu, tad tu esi drošāk uzreiz. Nu jā, loģiski, ja tie būtu mazi ritentiņi, tad tu visu laiku jūs tie downhillā kristu un gāstos. Ne, nu, var jau arī mūsu Latvijā ļoti iecienījuši puiši braukt arī ar slalom dēļiem, kur ir ļoti maziņi un nesprot, kā viņi to dara. Tu gribi pamēģināt kādreiz ar slalom dēļu downhillā pabraukt? Īstenībā nav vēlēšanās. Patīk ļoti savas dēles. Un patīk arī skatīties, kā tie raketi tur ņemās. Jā, ir interesanti. Tāda nesaskrāpēta, to nevajadzētu mainīt. Klaud, cik ilgi tu jau brauc ar longboard downhill sacensībās? Šī būs man otrā sezona. Es pagājušajā gadā sāku sezonas beigās. Biju uz pēdējām divām sacensībām, kas viena notika Priekuļos, Cēsīs un otra bija Madonā. Un šogad biju uz atklāšanas longboard mazo pasākumu Siguldā, Laurupsgravā. Un tagad mums bija lielā trases sacensība atkal Priekuļos, Cēsīs. Es esmu dzirdējis, ka Laurupsgravā tā esot vislānākā vieta, kur braukt ar to dēlu. Tad, zināk, Madonā un Priekuļos ir ātrums daudz lielāks, vai ne? Nu jā, protams, nevar salīdzināt. Siguldā var iesācējs aizbraukt, uzbraukt, pamēģināt. Tur diezgan vienkārši. Bet tu kā iesācējs sāki uzreiz jau Priekuļos. Kāpēc tev tāda izvēle radās? Kāpēc tu nesāki tikai? Nu, es biju tieši pirms gada pamēģinājis, paņēmis no bārdiem, pamēģināt dēli. Biju aizbraucis uz to Laurupsgravu. Un mēs tur pafilmējām, pabraukājām, likās interesanti. Vienmēr gribējās pamēģināt. Un tad pēc gada sanāca tāda iespēja, kas nopirku dēli. Un tad ar draugiem no Local Boards izdomājām aizbraukt, pamēģināt. Sacensībās nostartēt. Varbūt ir okei. Un tā arī bija. Tā arī tu iegāji iekšā tajā visā azartā. Nu, man sanāca diezgan labāk nekā pārējiem, tāpēc arī ļoti iepatikās. Ļoti labi. Diezgan labāk. Tas šis nu, es domāju par saviem kolēģiem no Local Boards. Bet, nu, mums arī pārējiem neslikti sanāk. Es tā skatos, tu esi sagatavojies, kas tev tur ir savākts, kaut kāda interesanta fakta. Es esmu kaut ko palasījis internetā par longboard, skateboard vēsturi, ja kādam interesē. Nu, mazlietiņ, jā, un tad izrādās, ka longboard, skateboards ir radies Havaju salās ap 1059. Gadu. Vienkārši... Vai 1959? Ļoti labi. Ok, tu ideja bija tāda, ka surferiem vienkārši, tad, kad nebija viņi gribēja surfot, un viņiem nebija citu variantu, kā kaut ko citu izdomāt. Un tad viņi pamēģināja šo
Ideja tāda, ka skateboards longboards agrāk nemaz netika saukts par tādā, bet viņš tika saukts par sidewalk skateboarding, jeb trotuāru sērfošanu. Tas bija pirmsātnējais nosaukums. Kas tika, tie dēļi tika būvēti no skrituslidu ritentiņiem. Tas agrāk 70. gadu. Ah, nē, tie tur bija tie plasie, vai ne? 70. gadu skrituslidus ar četriem ritiņiem tādiem lieliem. Viņas tika vienkārši skrūvētas klāt pie parastām koka plāksnēm un laists lejā. Kas man šal tur tāds labs? Jo, kas vēl mapītē? Kas vēl mapītē? Tad, mainoties laikam, tika ar laiku arī izgudroti ritenīši mazliet stabilāki un vairāk lielākā ātrumā turējās uz ceļa, jo sākumā viss brauca, skrituslidām bija metāla ritentiņa, cik slasīja. Skaņa tas varētu būt lieliska. Tas tā kā katliņu mest lejā pa kalnu, viņš tā ripo. Jā. Kas un, vēl, kas vēl? Un vēl tehnoloģijām ejot uz priekšu arī tika izgadomāta tā kā reverse kimping tehnoloģija, kas ir tad, kad skateboardam treki ir otrādi un viņi lielā ātrumā ir daudz stabilāki. Viņam tā skrūve, kas ir zem parastajiem skaitam, viņa ir tā kā iekšpusē. Longboard downhill trekiem viņa ir priekšpusē. Tas izmainīja visu. Jā, tas ir daudz stabilāk lielā ātrumā. Anu, re kā? Dāvi, klau, man tev jautājums, cik liela ir longboard komūna Latvijā? Nu, ar katru gadu paliek aizvien lielāka. Pašlaik stabili noteikti ir kaut kādi 50 cilvēki, kas noteikti ar to darās. 50 cilvēki? Plus mīnus. Tie, kas nu, tā, vairāk vai mazāk tā biežāk, nevis tie nopirtis mājās. Nu, vienmēr, ja man būtu longboard dēls, viņš būs stāvēt mājās, es skaitītos longboardistus. Nu, taču... Man, nu, droši vien Rīgā ir vismaz ap 100. Aha. Bet tādi, tie... kur aktīvi piedalās gan downhillā, gan ikdienas longboardēšanā. Kas ir tā trešdienās tā saripošanās? Mēs jā, esam diezgan izglītoti, jo ar trešdienās magnes, arī tā saripošanās. Ir vēl tādi arī, jā, tur jūs tad tur ripināties apkārt pa visādiem lokāliem no vienas Rīgas malas uz otru Rīgas malu. Nu kā kur reiz, citreiz paliekam tur pat parkā, pavizināties. Šitā jūs esat izdarījuši. Klāvu pastāstī, tā kad tu sāki braukt? Pirmoreiz piedaloties sacensībās, tev jau bija tā ķiver vai tu nopirki ķiveri pēc tam? Ķiveris nopirku pēc tam. Pirmajās sacensībās man īsti gandrīz nekā nebija. Un tu tā pilnīgi, gandrīz tā kā pliks, tā kā, nu? Nu jā, kaut kādas sardziņas aizrunāju, paņēmu pamēģināt. Un, nu, protams, sanāca pāris reizes nokrist, bet bija okay. Sāpēja? Nē, zālītāji, baigi mīksti. Ah, nu tad forši. Tu tā kā, ja tu krīti, tad tu mēģini tā kā uz to ceļu malu trāpīt. Nē, vienkārši sanāca tā, ka izšāvās vairāk reizes no trases ārā. Tas ir, tu nevarēji savaldīties. Lielā ātrumā, jā. Rumaku nevarēji novaldīt. Nu, man tas pirmais rumaks nebija tāds īsti paredzēts downhillam. Ah, re kā. Viņš bija vairāk tāds ielas čilošanai paredzēts. Un kurā brīdī tu to saprati? Sapratu to, ka vienkārši vajag citu dēlu šim sporta veidam, bet tas dēls ļoti patīk. Joprojām ir? Nu, viņš mazliet avarēja, un tagad viņš ir tāds mazliet savērpies, un viņš mājās stāv uz plauktiņu. Trofejā, tā kā trofeja nolikts. Super. Klau, kas tev bija tam pirmajam dēlim apakšā uzzīmēts, jo šitam dēlim es tagad viņu vairs neredzu, bet man liekas skatītāji redz. Viņam ir oranžas riepiņas. Kas bija pirmajam apakšā? Jo par... Pirmajam apakšā bija puķītis, bet es viņu nolīmēju pilnīgi visu apakšu ar uzlīmēm. Hmm. Tas tāds veiksmīgs veids, kā transformēt dēļu izskatu. Nu, man vienkārši gribējās kaut ko krāsainu, un tad es izdomāju, ka vienkārši jānolīmē. Puķītis nebija krāsainas? Kāds varbūt? Melnbaltās margrietiņas. Nē, bija okay. Priekš pirmā dēļa. Viegan, ja tu esi šeit ieradies, zinot tavu pieredzi un to tavu izpratni par sportu, tu esi salīdzinoši jauns tam visam, bet tev ļoti labi sanāk. Ko tu vari ieteikt tiem cilvēkiem, kas vēlas pamēģināt un arī mēģināt tikt tev līdzi? Es domāju, galvenais ir mēģināt. Vajag pamēģināt un saprast, vai tas tiešām ir tas, ko tu vēlies. Es nezinu, man vienkārši gribējās ļoti sen kaut ko tam līdzīgi darīt, tad es pamēģināju, man arī sanāca. Un tagad vienkārši apkārt tur ir ļoti paši un interesanti cilvēki, un viņi tev vēl līdzi. Un jūs tā kā apmainaties ar tev, nu, vecie buki pamāca, kā labāk, ko labāk? Protams. Nav tā kā, Dāvi, ko tu vispār? Nē, viņi ir visi pats. Ļoti draudzīgi, un ja kaut kas interesē, droši jautāt, vienmēr viss palīdzēs. Dēli arī iedos pamēģināt? Dēli arī iedos pamēģināt. Un ķiveri? Ķiveri arī, protams, kāpēc ne? Vai jūs mainat? Tas ir gan, tas ir... Linda klausies. Es nemaz nezināju, ka viņi ir tik jauki savā starpā. Es klausos, jā, nu, pārsteigt. Klau, kur ir tuvākās sacīksts paredzēts? Mums te ir diezgan tāds nopietns nākamā mēneša schedules. Uz kā, šauj vaļā?
Tuvākais šī mēnesis, starp citu, būs 21. jūnijā Go Skateboarding Day, kas ir vispasaules tā kā kritiskā masa skateboard deļiem. Tad jau Mother's Apps arī kaut kur plivināsies apkārt? Es domāju, ne tikai Mother's Apps, bet viss skateboarda, tā teikt, krējums. Mother's Apps šodien, cik es nopratu, dodās kaut kur devās tālāk savos ceļojumos, bet varbūt būs apakaļ. Un viņš bija Portugāļu lidmašīnā, kurā rādīja avārijas brigādes multenītis. Un tad viņš bija ļoti priecīgs par to. Tas no sociālajiem tīkliem, ja? Protams, nu, kur bet... gan cita, ne, viņš man kādu dienu zvarnu un stāstu, ko redz. Čau, kā iet? Normāli, viss kārtībā. Klau, pastāst par tiem pasākumiem. Vairāk vai mazāk sīkumos nezinu, bet sākums būs 11. No rīta uz skolas un bruņinieku stūra ģaunatklātajā lokalbord ēkā. Viņi ir atklājušies? Nu, viņi 21. Jūnijā atklās. Aha. Un viņiem būs hippie jump contest. Tas ir tā kā agrāk, kad lec pāri dēlītim dēls gājas ar apakšu. Aha, skaidrs. Tad ar to arī atklāsim Go Skateboarding Day. Tas būs tā kā tajā parkingā vai kaut kur tūlumā pie... Ai, Dāvi, tev telefons zvana. Tā kā, viss ātri tiek izdarīts. Longboardis tā... zvana. Riteņš sadzirdējuši tevi radio ēterā. Klau, tas būs pie lokalbordas tajā parkingā vai kaut kur tur pie ielas? Vai... Tieši tajā lokalbordas parkingā arī būs. Ah, tas viss tur kompakti, tā kā nu, vajag. Muziciņa, kas uzspēlēs? Muziciņa arī varbūt uzspēlēs. Arī, bet ideja ir tāda, ka mēs sākumā savācamies tur un tad visi brauc pa saviem grupveidiem un visu Rīgu būs visādi dažādi pasākumi izdomāt tur. Kas vēl ir paredzēts šovasar? Par pārēju, par šovasar 5. 6. jūlijā būs tas nākamais downhill posms ātruma festivāls Rakšos Cēsīs Alpaka. Tas būs, tas otrs, nu sanāk, tagad otrais posms downhillam. Tas ir tā ir ātra vieta? Tā ir ļoti, ļoti ātra vieta. Man tad vēl tur ir braukt. Tad jau klau. Kā tu pārvarēsi savas bailes, ja tu tagad atzīsties vaļsirdī, ka tev būs baila? Nu ir tā, ka iespējams, man liekas, ka tajā pašā laikā Polijā notiek festivāls. Es varbūt vienkārši izlaidīšu šoreiz. Tas nebija nevienam jāstāst. Man liekas, man tajā dienā ir jāspēlē vai nākošajā dienā jāspēlē vienā arī festivālā netālu no Rakšiem. Nu bišķi kaut kāds pārdesmit kilometrus. Rakšos dzīvo kamieļi un lamas un varētu sev motivēt to, ka tev jābēg no viņiem projām. Ir pēc mēģināt ātrums. Noķert kamieļu un longboard. Tur nevajag, tur ir ļoti, ļoti liels ātrums, kas man mazliet biedē. Kādu ātrumu tur sasniedz? Nu, vidē kaut kādu 80 km stundā. 80 km stundā. Nu jā. Cik tev ir sāri? Tev viss ir nopirkts? Viss ekipējums tev pilnībā nu, ir? Man vēl nav tas pats galvenais, kas ir tā motocikla āda. Ā, nu tev... lai savējā nebūtu jādeldē pret asfaltu. Bet es domāju, ka ja sanāks, tad līdz pasākumam būs. Ā, nu tad, ja būs āda, tad brauks? Jā. Ideāli. Klau, pastāstīja par, nu, varbūt ne lielākajām atšķirībām, bet par to, kā notiek longboards. Un vispār tas viss, kas saistīts ar longboardu ārzemēs, varbūt tev ir kaut kāda informācija par to? Nu, ārzemēs tas viss ir ļoti, ļoti, ļoti pieprasīts īstenībā, tāpēc, ka daudziem nepatīk mīties ar to mazo skeitu, tad gribas longboardu ar pludmalīti. Tas tā kā tuvāks surfingam un tā tālāk. Ja nav vilnīši, tad var padzināt longboardu. Latvijā cik ilgi jau longboards ir populārs, kā tev šķiet? Varētu būt kādi 4-5 gadi. Nu, un ārzemēs tas jau ir jau 10 gadus mārāms. Jā, tad mēs esam salīdzinoši jauni šim te visam, bet vai mūsu džeki var konkurēt ar ārzemniekiem? Kā tev šķiet? Nu, ir pārītis, kas ļoti labi brauc. Es domāju, ka varētu mēģināt. Un kādi ir ātruma rekordi? Kaut ko ieminējies arī par ātruma rekordiem pirms nu, tam? Nu, pasaulē ātrākais, lielākais ātruma rekords, cik es dzirdēju, ir uzstādīts Kanādā, tie ir 130 km stundā. Tas ir tā kā... par 40 km stundā pārsniedz atļauto ātrumu uz šosejām vairāk lielākajā daļā Latvijas vietu. Nu, biļetīti droši vien varētu dabūt. Šis ir nedaudz sodiņu policists ar radaru, ja tev noķer. Ai, nu rekā, skaidri, nu tas ir traks. Latvijā ātrākais tajos Rakšos, ja? Nu, kā kurā trasē? Pēdējā priekuļos pagājušajā gada rekords tika uzstādīts 71 km stundā. Bet Rakšos, man liekas, ka pat var pāri 80-niekam. Un Baltijas valstīs, kur varētu mēģināt uzsist rekordiņu gaisā? Vispār nav jāsmas. Nav nejāsmas. Nav sanāks paceļot apkārt. Paceļos, atbrauks, pastāstīs pavisam elementāri. Tieši tā, jā. Kur var iegādāties nepieciešamo? Nepieciešamo kādā ziņā? Tā kā dēlīti? Tā kā ekipējumu.
ekipējumu kādu ir dārgāks, ir lētāks. Ķiveri, sargi, viss. Es pats visu iegādājos pie longboarding pušiem ripo pie Valda. Okay. Ko visu, nu, ja sīkāk var Facebook grupā Longboarding LV. Okay, kur vēl alternatīvas skatos šeit? Alternatīvas tagad būs arī tie dēlīši nopērkami lokalbordos. Jā. Latvijā taisītie. Tas būs uz tās bruņinieku skolas stūra, kur Jā. Būs atvēršana 21. Jūnijā. Vēl? Vēl ir iespēja nopirkt arī visādus citādus lētus dēļus, bet to es neieteiktu ir, nu, visādos lielveikalos un tā tālāk. Tādas labāk nevajag. Bet vēl ir iespēja nopirkt sektoru 9 dēļus, kas ir ļoti labi. Bords LV veikalā tagad ir jauns pievedums. Skaidrs. O, ekipējums, alkoņsargi, rokusargi, ceļsargi. Tos var nopirkt pa lielam jebkur, kur ir aizsargi. Skrituļslīdu dēļotāji, riteņbraucēji. Visi derēs. Tie derēs. Nav nekas īpašs, nav nekas speciāls. Nu, jo dārgāk, droši vien, jo labāk. Ar ķiverēm, formas, kā tu ieteiktu? Es redzu, ka tev ir tāda aerodinamiska tāda forma, ka viņi varētu to vēju tā vilkt pāri. Nu, ir tā, ka jā, šī ķivera esot mazliet aerodinamiskāk, bet, nu, nezinu, vēl Latvijā tas kaut ko baigi mainīt. Vairāk tā sajūta, ka tas ķiverē. Nu, viņi ļoti labi izskatās. Bet, protams, ir puiši, kas brauc arī riteņu downhill ķiverēm, noņem nost spuriņu un brauc. Šos ir skaidrs. Skaidrs, Dāvi, milzīgs tev paldies par to, ka tu ieradies un apskaidroji mums par longboardu un kā tad ir būt jaunajiem longboardistam Latvijā galā tu? Nu, galīgi labi. Galīgi. Visiem iesaku pamēģināt. Tu zini, man bail. Downhillā noteikti bail, bet pa ielu. Jā, mierīgi. Pa ielu gan jau kādreiz jāpamēģina būs. Kāpēc ne? Kādreiz. Dāvis Andersons bija pie mums šodien 5 LV studijā 5 dēļu raidījumā. Mm. 5 LV.